Latloto uzkrājumā šovakar ir 54.417 eiro, uzkrājumā plus 152.232 eiro. Papildspēle Jokers jums dos iespēju laimēt līdz pat 150.000 eiro, bet papildspēle Jokers 7 līdz pat 750.000 eiro. Lai izloze noritētu korekti, mums kā parasti studijā ir pārstāvi no ekonomikas policijas un Latvijas Loto. Lai jums visiem veicas un sāksim šī vakara izlozi! Šodien Latloto 5 no 35 izlozes pirmais skaitlis ir 17, otrais 15, trešais 7. Ceturtais 16 un piektais 8. Šodien Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi: 7, 8, 15, 16 un 17. Pievērsīsimies papildspēlē Jokers. Papildspēles Jokers pirmais cipars ir 1, 2, 9, 3, 7, 4, 4, 5, 9 un 6, kas ir arī uzkrājuma plus papildskaitlis, 1. Šīs dienas papildspēlē Jokers ir laimējuši kupona numuru cipari 1, 9, 7, 4, 9, 1. Un nu laiks papildspēlē Jokers 7. Papildspēles Jokers 7 pirmais cipars ir 7, 2 7, 3 9, 4 5, 5 5, 6 4 un 7 7. Šīs dienas papildspēlē Jokers 7 ir laimējuši kupona numura cipari 7 7 9 5 5 4 7. Un tagad informācija par laimestiem. Papildspēlē Jokers 7 laimēti 6000 eiro. Par 4 pareizi atminētiem skaitļiem jūs ņemsiet 281,55 eiro, par 3 8,02 eiro. Uzkrājumā 55994 eiro, uzkrājumā plus 152733 eiro. Cienījamies skatītāji un nu laiks sprinta papildspēles izlozē. Lai piedalītos šajā papildspēlē, jums ir jāiesūta nelaimējušu biļešu komplekts ar 10 dažādiem attāliem. Un tā pirmais veiksminieks, kurš šajā vakarā iegūs 500 eiro naudas laimestu, ir... Kristaps Dančenkovs, spēlējis internetā. Un otrs 500 eiro naudas ieguvējs Vilma Lejiņa no Jelgavas. Cienījamies skatītāji un nu laiks papildspēlē Jokera laimes rats. Lai piedalītos šajā papildspēlē, jums ir jāiesūta biļešu komplekss, kas sastāv no nelaimējušas Latloto 5 no 35, Keno, Viking Loto vai Euro Jackpot izlozes kvīts. Kvīti jābūt iegādātai ne agrākā 2015. Gada decembrī, un kvīts kopējā vērtībā ar papildspēlu Jokers ir vismaz 3 eiro un nelaimējušā Moment Loteriju biļetēm – viena bagātības sala, viena karnevāla un viena Moment Loto biļete. Šovakar ir iesūtīti 1504 komplekti un tūlīt pat viens veiksminieks varēs pretendēt uz laimestu sākot no 200 eiro līdz pat 8000 eiro. Un tā, laimīgais komplekts. Ilona Ivanova, spēlējusi internetā. Un viņas laimests. Ir 200 eiro. Apsveicu visus šī vakara veiksminiekus, tas man šai reizei viss, es no jums atvedos līdz nākamajai reizei.